Vai jūs ticat, ka šito bildi var ieraudzīt uzreiz visā pilnībā? Elza, lūk, tic. Meitenēm jau vajag visu un uzreiz. Nē, krūtīs kā hošas, bet redzat, visu uzreiz nav iespējams. Man nepatīk, ka nav iespējams. Zeni! Zanam labāk skriet un tālāk, ja? Viss uzreiz! Sarunas, īziņas, internets, ņem visu! Un lieto visos populārākajos tīklos. Izvēlies komplektu ar vairāk zvaniem, SMS vai megabaitiem. Cena viena! Zelta zivtiņa! Viss izdevīgāk!